Nolidojušās ielas un straujais dažādu vīrusu izraisītu saslimšanu pieaugums gan decembrī, gan janvārī piepildīja poliklīnikas un traumpunktus. Un gaidot rindā, atkal un atkal pacientu priekšā uz paliela ekrāna parādījās reklāma, kas piedāvāja teju brīnumlīdzekli. Cilvēks, kurš ar to izkalos muti, būšot vairākas stundas, pasargāts no COVID-19, herpes vīrusa, cilvēka papilomas vīrusa un pat no saslimšanas ar HIV, kā arī citiem vārdā nenosauktiem vīrusiem, ar gandrīz 100% efektivitāti. Bet šis nevar radīt cilvēkiem tādu maldīgu sajūtu, ka viņš izkalos ar šo muti un sev pasargās no HIV, nevis lietojot prezervatīvu, bet izkalojot muti. Izskalojot muti, nevar pasargāt no dzimuma kontaktu infekciju. Bet jūs reklamējat, ka viņš aizsargā no HIV? Skūpstoties. Viņš taču var iegūt gan. Ja garlaikots pacients, sēžot rindā, ierakstītu reklamēto nosaukumu meklētājā, atrastos vēl vairāk solījumu. Izskalojot muti, jūs 5 stundas droši varat iet sabiedrībā, cilvēkos, arī nebaidīties, ja kāds būs inficēts ar jebkuru no mūsu zināmajiem vīrusiem, jums nebūs nekāda iespēja inficēties. Kā arī, ja mēs paši jūtamies apslimuši, izskalojam iepriekš muti, dodamies cilvēkos un zinām, ka mēs nevienu neinficēsim. Medicīnas iestādēs reklamētais produkts nav reģistrēts nekā zāles, nekā pārtikas piedeva. Tas ir kosmētikas līdzeklis, apstiprina izplatītāja. Viņa atsaucas uz klīniskajiem pētījumiem. Informācijā, ko viņa atsūta de facto, gan lasāms par atsevišķiem pētījumiem laboratorijā. Bet informācija par HIV profilaksi nav atrodama. Tas ir rada tādu maldīgu iespaidu. Kādā ziņā maldīgu? Ka jūs reklamējat nevis mutes skalojamo līdzekli, bet ka jūs reklamējat līdzekli pret vīrusu infekcijām. Tad es tieši ļoti pareizi sasniegtu informāciju. Es ļoti pie tā strādāju, ka katra vārda tiešām, lai cilvēki to tā uztvertu, ka tas nav mutes skalojamais līdzeklis. Ka tas ir līdzeklis, lai nesaslimtu ar vīrusu, bakteriālām vai sēnīšu infekcijām. Tieši tā. Tam pamatojumam, uz kādu jūs varat šādus apgalvojumus izteikt, kas mūsuprāt ir diezgan tādi nopietni. Cilvēki var sākt cerēt, ka viņiem tiešām tur palīdz pret kaut kādām infekcijām pasargāties. Un, jā, manā skatījumā tā varētu potenciāli būt negodīga praksa, ja šādu pierādījumu nav. Jā, līdz ar to jāskatās tiešām ārstniecības iestādēs arī varbūt vajadzētu tomēr pievērst uzmanību tam, kādas reklāmas tiek izplatītas. De facto lūdza reklāmā solīto komentēt infektoloģijas nozares profesionāļiem, taču viņi pār to publiski izteikties nevēlējās. Infektoloģe Latvijas Universitātes medicīnas fakultātes asociētā profesore Ieva Tolmana norādīja šādi. Man nav zināma neviena citējama publikācija, kurā būtu publicēts pētījums, kas pierādītu jebkāda mutes skalojamā līdzekļa minētos efektus. Arī minēto infekciju profilaksai medicīnas rekomendācijās netiek minēti mutes skalojamie līdzekļi. De facto šīs reklāmas piefiksē ekrānos Veselības centra 4 poliklīnikā un Rīgas pašvaldībai piederošajā 2. Slimnīcā. Iespējams, tās bijušas arī citās iestādēs. Abu minēto iestāžu pārstāju norāda, ka nav vērtējuši specifisku reklāmu saturu, tikai skatījušies uz vispārīgu principu ievērošanu. Monitorus un iespēju uz tā izvietot reklāmas nodrošina sadarbības partneris – Real Media. Viņi strādā tieši ar medicīnas iestādēm. 2. Slimnīcas vadītājs atzīst, ka konkrēto reklāmu nemaz nebija redzējis. Taču tā kā jau iepriekš domāts par līguma izbeigšanu, tagad tas notikšot ātrāk un monitors no traumpunkta pazudīs. Es arī piekrītu jūsu viedoklim, kad varētu rasties varbūt nepareizs priekšstats, ja, kad varbūt viņi nav 100% korektā reklāma. Līdz ar to mēs arī domājam, ka tas būtu arī jāpārtrauc. Tas jūsu gadījums varbūt ir veicinājis to lēmumu ātrāk pieņemt, jo mums bija tas dienas kārtībā šis jautājums izskatīšana vispār par reklāmas politiku mūsu slimnīcā.
Vienīgais šos gadījumus vienkārši pātrināja to procesu visu. Veselības centrā 4 norāda, ka viņiem ir tiesības pārkāpumu un sūdzību gadījumā pieprasīt firmai, lai tā dienas laikā reklāmas nomaina. Reaģējot uz jūsu sniegto informāciju, sazinājāmies ar sadarbības partneri. Reklāmas periods ir beidzies. Šobrīd mūsu klinikā tā vairs nav redzama. Esam aktualizējuši reklāmas satura kontroli. Veselības centrs 4 vadlīnija ir maksimāli ātri un korekti reaģēt uz sūdzībām un esam pateicīgi apmeklētājiem par vērību. Jāpiebilst, ka plakāts solot pasargāt arī no inficēšanās ar HIV, ar mutes skalojamo līdzekli, bija redzams gan ārstu kongresā izvadītajā rudenī, gan konferencē Rīgas Stradiņa universitātē.